Šim sportistiem šī ir kaut kāda sastāv vai septītā cīņa šovakar. Tāpēc viņi ir... Kategorija sievieti, komanda Kumite, otrā vieta Latvija, pirmā vieta Rosija. Пожалуйста, явиться на награждение. Командное комитет девушки. Второе место Латвия. Первое место Россия. Абим спортсмен Пекедов, зайдрадим спорт по свети. Sāspringt cīņu. Sportisti baidās kļūdīties. Katrs punkts ir ļoti svarīgs. Viens tiesnešs strādā zilēm. Otrs sarkaniem. Šobrīd 1-0. Gagica ar Kanīs vienībā. Atbalstam Latvijas sportistu. Thank you.